Čau, skatītāji! Mēs esam atpakaļ Minecraftā, un mēs šoreiz spēlēsim hardcore. Sagribējās uzfilmēt beidzot kaut ko. Sen nav bijis nekas. Nu jā, hardcore staigas, ka varētu būt interesantāk varbūtās. Nevar zināt, kad nomirs. Bet jā, jauna mape. Cerams, ka no cinematika varēja saprast, kāds mums apkārt izskatās viss. Bet jā, es īsti nezinu, kā izskatās. Tā kā, es domāju, dosimies ceļā uz kaut kurieni apmeklēt kādu jaunu bajumu. Varbūt tas tieši turieni. Un paskatīsimies, kas jauns ir Minecraftā. Zaķīši. Čau. Vispār varētu viņu tā netīšām nosist. Super. Viena vilna ir pirms gultas. Es domāju, vajadzētu sākt ar gultu vispirms, lai varētu izgulēties, kad uznāk nakts, jo es domāju, ka būs uzreiz diezgan grūti izdzīvot, kad visi mobi sitīs un vēl nav sagatavojies kārtīgi. Bez armoru, bez nekā. Es arī gribēju pateikt to, ka ir nedaudz datapaks, kas nu tāds maziņas lietiņas piepalīdz endermeni negrīfos. Lapas bija šīt ātrāk saplīst, bet vispārējais ir defaults. Un ir arī daži modi, kas ir priekš, lai izskatītos labāk Minecrafts. Mākoņi beigas teigā. Jā. Tā kā, wow, ok, gribētu tos tikt pāri, apskatīt, kas tur labs ir, bet lai tiktu tur pāri, es domāju, labāk būtu jāuztaisa ceļš, no koka kaut vai, jānosīt, vispirms laikam būs šie daži koki, uztaisīsim vispirms cirtni, nesanāk cirtnis, uztaisīsim cirtni, izsitīsim bišķi tērā, akmeni. Un tagad var uztaisīt cirvi. Uztaisīsim vēl... Ne to uztaisīsim. Uztaisīt pogu netīšām. Uztaisīsim cirni vēl vienu. Lāpstu. Jā, achievement arī bišķi savādāk izskatās. Lāpstu. Cirvi. Un izsitīsim pāris kokus. Lai varētu tālāk tikt uz nākošo kalniņu. Lai nebūtu jāiet lajā ar kājām, tie pēc tam jātiek augšā. Tas izskatās daudz ilgāk laika aizņems. Mēs darīsim šādi. Šī piekārtosim inventoriju. Es cik tur daudz blokus vajadzētu, lai varētu tikt pāri. Labi. Uzsitīsim laikam tikai šitos visus. Ok, tad bišķīt ko, kas esam savākuši, bišķīt, un es domāju, pilnībā pietiks, lai tiktu pāri, uztaisīt kaut kur tiltiņu, tikai kur labāk taisīt, domāju, ka šeit. Esam klāt. Hauč. Tā kā laika man labāk nedarīt. Nekas. Tātad. Ko mēs te varētu labi dabūt? Paņemsim. Moss stone. Bišķīt līdz. Ideja pirmajai epizodei man ir nedaudz parakties. Un uzbūvēt vietu, kur mēs paliekam. Bet būs vispirms jāatrod kādu labvietiņu. Cerams, ka apkārtnē būs diezgan daudz kas smuks. Kad mēs varam tālāk? Stilīgais birds. Labi, pagaidām nevajadzēs, es domāju.
Kas te ir labs apkārt? O, oh, ok. Dar koks. Tas mīļākais koks, kas ir spēlē. Ejams, šo bišķi sasitīsim. Es domāju, paiet nedrīkst aizrauties, jo, kā jau var redzēt, sāk lēnām nākt nakts virsū. Un... tas nevarētu būt diezko labi, ja es nomirtu jau pirmajās pāris minūtēs. Varbūt tās... Ko varētu strīt? Mēs varētu noslēpties te augšā koku galotnēs. Bitīte. Un tur izskatās, ka būtu okay uz apakšā. Ko mēs varētu pēc tam arī aiziet apskatīt. Bet jā. Tātad uzbūvēsim zobenu. Drošības pēc. Ja nu savaigas. Prez varam uzbūvēt vēl vienu. Cirvi. Un ēdiens jau sāk lēnām sust. Ok. Tātad. Nu certīsim ātri vēl vienu koku. Super. Tātad mēs nosvirtām. Un jau skelets tur ir. Kurš ir tas miks uzmanīm? Būjām viņu. Es varētu ātri. Viens. Tu lūdzu nās pie manim. Ātri gultu. Dodamies čučē. Sweet dreams. Ideāli. Tātad. Cerams, ne nomirsim pagaidām. Uztaisīsim furnesu un uzcepsim nedaudz. Es jau domāju, ka šis būs labāks keivs, kā viņš izskatās. Kas vēl te ir apkārt labs? Creepers. Tu gans negribu. Nepaldies. Vajadzētu beigt uzņemt damage. Tas tiešām nebeigsies labi. Ok. Ir nedaudz koks. Vajadzētu vēl bišķīt pasist, lai būtu vairāk saplingi. Ideāli. Tagad, es domāju, būs pietiekoši daudz saplingi mums. Un mums arī sprūs logu. Saplingi ir sprūs koka. Tad mēs varam doties tālāk. Jā, ēdienas arī mums bišķīt ir. Vajadzētu dabūt nedaudz vairāk. Vai arī neuzņemt tik daudz damage. Caves. Tas ir caves. Irons. Perfekti. Tas kā man vajadzēs. Nop. Tur es pagaidām laikam nedošos. Tas ir irons. Tas nav irons. Ok. Tagad bulta nedaudz traucēs. Tā. Kur mēs varētu apakaļ? Ok. Iesim apakaļ pa tiltu. Apskatīsim vēl kādu citu vietu, varbūt tas ir kaut kas labāks par to. Cibri. Zombijs. Bijis. Tas gan interesanti izaudzis. Tu pa vidu. Es redzu kaut ko, ko vajadzētu mums paņemt līdzi. Un tas ir calls, kas tiešām nodarēs. Wow, tas skaņas. Ko
kur viņš palika. Auč. Ok, redzam. Kas paskatu? Kas paskatu? Nedaudz crazy vieta. Tas gan daudz spaiki. Tur varētu būt labs kaut kas, varbūt tas iekšā. Bet to pēc tam bija šīt. Nē. Seši tikai bija, bet nu, sākumā pietiks. Tad mēs apskatīt, kas ir otrā pusē kalnam. Šitā ir tīrnais vietiņa būtu, bet prasās kaut ko tādu, kas ir ar labāku skatu. Es jau cerēju, ka tas ir labāks kevis. Ledus. Ok, tas mums kādreiz nodarēs. Nup. Ok. Tas gan bija riskanti. Mums reiz paņemt nomirt. Nepaldies. Kas šeit kēvē ir? Vajadzētu vairāk dzīvnieciņus. Tā būtu, lai varētu gaļu uztaisīt. Uzcept. Kalns. Cherry blossoms. Tas arī mazīgs kalns. Ravīna. Varbūt riskēt un iet uz šito kalnu. Pasīties, kā tur izskatās. Tikai kur ir vislabākā vieta, kur varētu nolikt lejā. Tā varētu būt diezgan ideāli. Un cerams, trāpīsim ūdeni. Trāpījām, jā. Ā, nē. Paņemsim līdzi. Tas mums noderēs. Tagad mēģināsim tikt augšā kalnā. Ai, tas! Man liekas atcerēties atstāt divas aitiņas vismaz. Lai var pēc tam nav jāiet meklēt. Un suns. Es viņu varu. Ai, nepavaidzās. Šoreiz nepavaidzās. Cerams, ka tas suns neapēdīs visus pārējos. Kītes. Diezgan patīk, kā šī vieta izskatās. Tāds dzīves. Diezgan dzīves. Mēs varam atrauties nosist vēl vienu šo. Tad govis bija šīt. 1, 2, 3. Tagad bija divas. Wow. Un kas mums šeit notiek? Oho, kas pa skatu? Vēl labāk kā citās vietās. Kejvis milzīgs. Ok. Es domāju, ka mēs varētu sākt kaut kur šeit pat nomesties. Jo inventori diezgan pilna ir. Gribētos uzbūvēt mājiņu, kur nolikt čestus. Es domāju, ka varētu būt šeit diezgan laba vietiņa. Tikai, protams, vajadzēs attīrīt no kokiem. Domāju, uztaisīsim mazu taimlapsu, kur mums tātad nocertam visus kokus. Ok, mums šeit būs diezgan ideāli atbrīvota vietiņa priekš iesākuma. Mēs varētu uztaisīt vēl nedaudz
čestus, lai varētu atbrīvot bija šitu vietu. Tas nolasim pagaidām plakus. Izmetīsim visu lieko. Daudz labāk. Mēs varam paņemt uzsēsīt torčus, kas mums vēlāk noderēs. Un furnesam mēs varētu ielikt gaļu un cepties. Tā. Furnes. Krafting tables ies virsū. Šādi. Un lai cepjas tagad. Ok. Es domāju, uztaisīsim vēl šavulu apstu. Un nosatīsim šos divus laiņus nosēt būtu bišķiet līdzināts. Tas kā būtu ideāli nosist. Vēl palic pavisam nedaudz gabaliņš. Un mēs jau varētu sākt kaut ko būvēt. Iesākumā man tā liekas, mums īsti mājai tur nekas nesanāks. Bet man ir viena maza ideja, ko mēs varētu pamēģināt uztaisīt. Jautājums, vai es varu uzkraftot to lietu tikai campfire. Jo žēl nevar, ka nav kols. Ok, tātad mēs varētu noiet uz šeieni. Ok, interesanti. Kā tur labāk tikt lejā? Apā! Ok. Laikam tomēr diezgan mierīgi nokāpsim. Pasīties, kas te labs ir. Nothing much, bet es redzu kolu, ko mums tieši vajadzētu. Pirksimies uz augšu. Pirreiz dabūsim cobblestone, kas mums noderēs vēlākam. Esam klāt. Labi, kad turēju shift un neiekrit iekšā. Jā, cerams, tad būs daudz vairāk kā iepriekšējā kola mēs atradām. Ja bija vairāk, mēs dabūjām sešus. Un te izsās, ka vēl diezgan. Kā, noliksim torču, lai nespamotos mobi šeit apakšā. Jā, izklāsas, ka tur varētu būt caves. Vēl blakus. Tagad vajadzētu mēģināt tikt augšā. Sveiks, draugs. Tas animācijas stilīgs. Tātad mums jau būsim pie šīt. Mēs varētu palikt pie šīt uz leju. Gultu, lai viņi nestāv augšā. Un atrast labāko vietu, kur mēs varētu uztaisīt. Campfire. Ko vēl mēs varētu paņemt? Mēs varētu uztaisīt krēslus, kas izskatītos diezgan nice. Šādi un šādi. Es domāju, ka varētu sākt pietikt. Ok, tad kur mēs viņu varētu taisīt? Es domāju, ka varētu taisīt viņu šeit, tikai tu vajadzētu akālā bišķīt parēt nost. Jā, super. Pirms mēs sākam kaut ko taisīt, laikam būtu jāiziet gudrāk pagulēt, ja vien mēs varētu. Labi, neko tad. Iesāksim ar campfire. Campfires ies šeit. Ideāli. Tad mēs varam uztaisīt blakus kresliņus, varbūt tās piesēst viens, divi un liksim vienu šeit. Viens. Perfekt. Skaidrinam atčučet. Liksim torčus bišķi, lai mobi nespaunojas. Jā, nu. Labā, diena. Perfekt. Tātad, es esmu pagadam diezgan pliekani, kad es domāju, mēs varam ar šavulu bišķīt pietaisīt tā, lai smukāk izskatās tomēr. Ok, jā, nedaudz labāk jau.
mēs varētu aiziet pameklēt to alu, kas tur bija lejā. Tas mums tiešām noderētu. Mēs varam ielikt vienu un izcepties un uztaisīt šildumu priekš mums. Varētu nosist pāris skeletus priekš bone meal, lai varētu uztaisīt smukāku vietiņu. Pitīts. Ties, kur viņiem strops bitei? Vīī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 
Tā, ja es pareizi atceros, mums vajadzēs šos. Jā, ideāli. Mums tagad ir šilts. Paņemsim līdz koku, ko vienmēr vajag obligāti līdz paņemt. Un pārējais būs. Es tomēr diezgan pietiekoši. Labi. Tātad mēs keivu dzirdējām kaut kur šeit. Tikai tieši kur. Cerēsim, ka tu patās netālu. Jā, keivs ir lejā. Izsietu ogles, kas bija pa ceļam. Un tagad jāizdomā, kā mēs tiksim lejā. Lai mēs nenomirtu. Ok. Un tā ala izskatās diezgan milzīga. Varbūt es jāraugas uz šo pusi. Kad esam bijuši šeit apakaļ nedaudz. Mēģināsim šeit. Tik lejā. Jā, nedaudz labāk. Ok. Auč. Es viņu neredzu. Šums vai? Auč, šapī. Atzinu. Ak, Dievs. Drīz nomirām. Ok. Cerams, mēs dabūsim šeit kādu Ironu, lai varētu uztaisīt bruņas, kas mums tiešām noderētu. Spraksti, tikai nemu virsū. Un es jau dzirdu, ka kāds pa mani šauj. Atkal. Tā. Lūdzu, kaut kur. Hairons, lai ir. Au. No, neesmu, ko es šo redzu. Tagad redzu. Okay. Diezgan daudz mobi tur ir. Un īsti neredzēs to, ko man vajadzētu. Jā, es domāju, mēģināsim kāpt out. Mēģināsim iet te pie zombija. Labāk cīnās ar zombiju. Nekā ar skeletu. Skeletu, diemžēl, šajā spēlē pārāk OP. Ok, tas ir interesants. Viņš parāda statistika ir daudz savādāka. Viņš parāda visus, pilnībā visu, ko tu varētu, ko tu gribētu redzēt.
ģenerāli, mobs, zombijs, vienreiz, divs. Items. Man liekas, nevis kāds spaikiem nenumirt arī. Kur ir? Okay. Tas arī nav irons. Tas arī nav. Kāpēc te nav irons? Lūdzu, iedodiet man ironu. Negribas nomirt un izpēcās torči. Labi, ka paņēm koku līdzi. Tad vismaz var uztaisīt. Tad mēs tālāk ievā. Apskatīt. Redzu tieši to, ko man vajag. Un vēl pilns. Viens, divi, trīs, četri, pieci. Ok. Iesāku mums, domāju, būs pietiekoši. Nes, kamēr sitīsim šitos ārā, uztaisīsim crafting table sākumā. Tad mēs uztaisīsim furnesu. Un furnesā ieliksim iekšā cepties jau. Un mēs varam tālāk sist. Pirreiz dabūsim bruņas. Un zombijs jau nāk pakaļ. Zombijs ir viegli nogulināt. Bet skeletons gan netik trāk. Īpaši hardkorā, kur viņi spērbā galīgi traki šauj. Pieci eiro, ko mēs varam uzesīt? Mēs varam uzesīt helmetu. Bum! Ķiveri mums ir. Varam pasist nedaudz ārā kolu atkal. Kamēr mēs gaidām, lai nav bezjēdzīga gaidīšana. Kols mums nodarēs visticamāk ļoti daudz. Pēc vēlāk īpaši. Vēl šajā epizodē gribētos uzbūvēt māju. Bet priekš mājas man vajadzētu vienu akmens tipu, kurš... Ups. Kurš tad pagaidām nav. Okay. Tas gan nebija jauki. Mēs uztaisīsim chestplate nākošo. Sēdos vēl vairāk. Seši armors. Un kas mums vēl liek? Četri. Mums sanāks būtiem. Uzēdīsim. Vienās ir šo. Zirnekli. Pēc daudz dziļāk. Un tur īsti nekā nav. Auč. Perfekti. Tātad mēs uztaisam pūtus. Un varam doties tālāk. Vispirms uztaisam laiku vēl cirtni. Lai
Nav tā, ka mēs viņu pēkšņi meklējam un kraftējam, ka mums kad šauj. Tad mēs tālāk. Kas uz otru pusi ir? Uz otru pusi nekas nav. Šeit arī nekā gluži nav. Tad mēs varētu doties tālāk kaut kur, kur cerams mobi nav. Auč. Kā ierunājas tā jau ir klāt. Mēžāk ar manim. Zombijas man tik trāk nebiedēja. Kā skelets. Un jāskatās arī, lai creepers neuzkrīt uz galvas pēkšņi. Iepriekš tur viņi bija daudz un ļoti daudz. Vēl irons. Ideāli. Kamēr tu zombi... Ah, labi, nosatīsies viņam zombiju. Un tad mēs varam skatīt nedaudz augstāk. Izsist šos trīs ironus, četrus, tomēr. Ok. Sāks jau paranoju, lai nenomirtu, kad es uzkrītu virsū tev uz galvas. Šos bloks mēs arī pārspaņemsim līdz. Granāts, ja es pareiz atceros, tas ir... Jep. Granīts. Tas mums arī noderēs. Priekš mājas. Cik daudz man viņu vajag, man nav neausmas. Bet es domāju, ar pusstāku visticamāk pietiks. Kāpēc viņi tādu skaņu taisa? Mēģinām kāpt augšā. Vienu mēs nusitām, bet izklausies, ka tevi vairāki. Tieši tā. Jābūt ļoti prātīgam. Hardcore. Viss, kas var atgadīties. Īpaši no paša sākuma. Tas ir labi. Tad mēs varam doties tālāk apskatīt alu. Un te izskatās, ka ir caurums to, ko mēs iepriekš redzējām. Ok. Zombijas iespanojas. Tātad irons, es domāju, būs pietiekoši. Priekš sākuma bruņā. Izgaismosim tālāk alu. Lai nākošajā reizē, kad mēs nākam izvanotos iekšā. Būs ne. Mums pilnībā sāk skanēt. Izgaismojam un varam doties ārā. Es nebija iedomājies, ka hardcore būs tik grūts.
Gal galā tas tomēr ir vārdā, hardcore. Bet, jā, tomēr izrādās ir vēl grūtāk, kā es biju domājis. Arā arī ir nakts. Ar stopas neesam. Tur ir draudziņš, kurš sprakst. Pirmais, ko mēs izdarīsim, uzreiz pagulēsim. Un es dzirdēju skeletu, kurš pa manim šāvi. Pēc viņš tālāk. Uzreiz praksti. Dabājām. Nē, tas pats nomir. Jokes on him. Tātad. Bone meals. Kas mums bija vajadzīgs. Lai uztaisītu smukāku. Daudz. Mēs esam nost. Daudz. Veiklos. Karie var palikt aizmugurē. Tāpēc, kurš sanāk mazāk staigāt. Tālāk mēs paņemsim, ieliksim airunu cepties. Pārēsam tam iekšā. Mēs varam sākt domāt no māju. Māju. Ok. Es domāju, ka pietrūks tomēr kaut kas. Bet mēs varam mēģināt iesākt taisīt. Bet mēs nevaram iesākt. Diemžēl. Es varētu noiet ūdeni pakaļ. Paldies pa ūdeni. Es domāju, priekš pirmās epizodes mums pietiks. Nākošajā epizodē mēs varētu uzbūvēt māju. Blakus, es domāju, kaut ko šeit apmēram. Un jā. Varbūt es vēl kaut ko papildus eksplorot. Pagaidām ir grūti pārvietoties, jo nav vēl laitrā. Ko mums arī diezgan obligāti vajadzēs dabūt. Kalniem ir sarežģīti. Staigāt augšā lejā. Nu, mēs varam uzbūvēt kādu tiltu. Smuku. Uz katru kalnu. Bet lai es vēl stopus bija kalns, kur bija arī cherry blossomi. Tur ir uz to kalnu varbūt tas gluži nē, jo tas ir diezgan gabaliņš, bet mēs varam uztaisīt te pār, un pēc tam varbūt tas mēs varam no tā uz turienu uztaisīt. Redzēsim, kā izskatīsies. Bet jā, mēs varētu uzbūvēt diezgan smuki skaisti šeit visu apkārt. Erons gatavs. Jā, tātad tiekamies nākošajā epizodē. Čau!